Re, viss ēters ir te! 9 balsis virs nepieciešamā minimuma. Ar tik mazu balsu pārsvaru Eiropas parlaments vakar par jauno Eiropas komisijas vadītāju ievēlējis Ursulu von der Leyenu. Līdzinājās Vācijas aizsardzības ministras kandidatūra izraisīja asas debates un pretrunīgus vērtējumus, jo par viņas virzīšanu bija vienojušies vien atsevišķu lielo valstu līderi. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Eiropā, Ilzi Naglu. Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi! Saki, kāda atmosfēra vai reakcijas, teiksim, Eiropas parlamentā bija pēc vakardienas Eiropas komisijas vadītājas jaunās izraudzīšanās, ņemot vērā to, ka līdz tam īsti nevarēja zināt, kā ar to balsu vairākumu, vai respektīvi vai bija pārliecība, ka pietiks balsu von der Leyenas ievēlēšanai? Jā, bija tāda klusa pārliecība, ka balsas pietiks, tāpēc, ka Ursula von der Leyen visu nedēļu iepriekš jau un arī šajā vakar, centās pārliecināt deputātus atbalstīt viņu, tā kā tur tika izteikts daudz un dažādi apsolījumi, bet, un arī pašā vakarā lielās partijas teica, ka viņas atbalstīs von der Leyenu, bet pārsteigums un spriedze bija, un pārsteigums bija par to, ka von der Leyena ieguva tikai par 9 balsīm vairāk, nekā viņai bija jāiegūst, lai tiktu ievēlēta. Tātad par viņu nobalsoja 383 deputāti, bet pats minimums, lai viņa tiktu ievēlēta, bija 374 deputātu atbalsts. 9 balsu pārsvars, tas ir ļoti maz, un ja mēs arī paskatāmies, kā ir ievēlēti iepriekšējie Eiropas komisijas prezidenti, tad vairumā gadījumu arī mēs Junkeram, par Junkeru nobalsoja vairāk deputātu. Tā kā šis pārsvars bija ļoti neliels, un tas radīja spriedzi, tas radīja satraukumu līdz pēdējiem momentam, tāpēc patiešām rezultātu gaidīšana vakar bija tāds diezgan saspringts moments. Kolēģi? Von der Leyen ar daudz dažādiem solījumiem nākus klajā līdz 2050. Gadam apņemsies padarīt Eiropu par tātad klimatu neitrālu kontinentu, tātad, lai mēs pēc iespējas mazāk kaitētu dabai. Arī citi solījumi, piemēram, par Eiropas minimālo algu. Protams, jautājums par to, cik tie ir realistiski, kā tie tiks īstenoti, bet kad ir tas termiņš, kad viņa tiešām var sākt ķerties pie darba un kad tad viņai var sākt prasīt arī atbildību par solījumiem? Pie darba viņa sāks ķerties tad no novembra sākuma, līdz tam strādā vēl vecā komisija, Junker komisija, un tagad von der Leyenas galvenais uzdevums būs izveidot komandu, tātad izveidot komandu ar komisāriem, kas tad būs viņas komisijas pamats un ar kuriem viņiem kopā strādās. Un te ir interesanti, viņa ir pateikusi, ka viņa vēlas arī, lai būtu komisijā dzimumu balans, tad, lai būtu arī vairāk sievietes, varbūt, ja sākumā viņa teica, ka no katras valsts viņa aicinās, lai valsts tiek nominētu gan sievieti, gan vīrieti, varbūt tagad šis tāds uzstādījums nav tik asšķirts, tā ir jau vairākas valsts, kā, piemēram, tā skaitā arī Latvija, kas jau ir nominējusi savu komisāru, bet citām valstīm tiks aicināt, viņa tās aicinātas, nominēt sievietes, lai patiešām iegūt arī šo te dzimumu balansu. Bet daļa no tā patiešām, es domāju, varēs arī izdarīt, piemēram, viņa arī solīja, ka Erasmus programma, kas ir vērsta tieši studējošiem jauniešiem, varētu tikt palielināta 3 reizes. Teorētiski tas ir izdarāms nākamo 5 gadu laikā, to viņa arī varēs sasniegt.